Viņš ir Tamāras brālis, dzīvojuši katrs savā ielas pusē, un Tamāra uzņēmusies nebūt no vieglo ceļu, meklēt atbalstu viņa atbrīvošanai no Hamās gūsta. This is my cousin, Evjetars Dāvids. Tas ir mans brālēns Evjetars Dāvids. Viņš bija mūzikas festivālā netālu no Gazas joslas. Viņš turp devās ar draugiem. Pats spēlē ģitāru, tāpēc mīl mūziku. Viņš šo festivālu gaidīja mēnešiem. 6:30 sākās sirēnas un viņš devās mājās. Paņēma visas savas mantas un aizrakstīja mammai, ka dodas mājās. Tad mums kontakts ar viņu pazuda. Neko vairs nedzirdējām. Nevarējām viņu sazvanīt. Tāpat arī viņa draugus. Neviens neatbildēja. Instagram bija ievietots video, un tikai pēc kādām 2-3 nedēļām redzējām, ka viņš ir kravas auto kopā ar daudziem citiem, un viņa rokas ir saslēgtas, un viņam sit pa muguru, sit pa galvu. Viņš necenšas pretoties, viņš tur vienkārši guļ, un viņu turpina sist. Mēs neko vairāk nezinām. Mēs tikai zinām to, ka viņš ir kopā ar vēl vienu draugu, un viņi ir nolaupīti. Tikai pēc vairākām dienām uzzinājām, ka 2 viņa draugi, ar kuriem viņš bija kopā auto, tika nogalināti. Neko vairāk nezinām. Nezinām, kādā stāvoklī viņi ir, tikai, ka 7. oktobrī viņš tika nolaupīts. Janeva vecākais brālis, brāļa 2 dēli un viņa dzīvesbiedre tika nolaupīti. To, kas patiešām noticis, viņi uzzinājuši no Hamās propagandas video, kas parādījies nākamajā dienā. We got a propaganda movie made by Hamās. Mēs redzējām video, kā viņi nolaupīja manu brāli un viņa draudzeni no viņu mājām, izmantojot smago artilēriju. Un abi zēni, Ors un Jagils, ar viņiem pa telefonu runāja viņu mamma, kad viņi tika nolaupīti. Viņa dzirdēja, kā teroristi izlaužas cauri durvīm, un dzirdēja, kā jaunākais Jagils, viņam tikai 13, raudāja. Viņš teica, lūdzu, neņemiet mani, esmu par jaunu. Tā mēs zinām, ka tika nolaupīti visi 4, bet pagājušo nedēļu redzējām Hamās taisītu video, kurā Jagils runāja kameras priekšā. Tā mēs uzzinājām, ka viņš ir dzīvs. Nevar pieļaut, ka ķīlnieki ir bērni, nevainīgi bērni. Izraēlas prese raksta, ka Hamās uzbrukums 7. oktobrī nogalinot 1200 cilvēkus un paņemot vairāk nekā 200 gūstekņus ir otrs briesmīgākais notikums ebreju tautas vēsturē pēc holokausta. I think that the Holocaust was a different situation. Es uzskatu, ka holokausts bija cita situācija. Tas ar mums notika, kad mums pat nebija valsts. Kaut arī tas bija sliktākais, kas vien varēja notikt. Bet šoreiz tas notika mūsu valstī, mūsu mājās, mums, ebrejiem, visdrošākajā vietā. Hamās nolaupīto cilvēku tuvinieki grib, lai Latvijas prezidents palīdz palielināt spiedienu uz Eiropas Savienību un arī uz Sarkano krustu, lai ķilnieki tiktu atbrīvoti. Ilze Nagla, Olafs Speševics no Jeruzalemes.